Aleksis kopā ar mammu izvēlējies ozolu, kuru iestādīs par godu savai 5 gadu dzimšanas dienai. Lepni dodas uz vietu, kur jau zaļo vairāk kā 10 kociņi nākotnes ozola alejā. Aleksi, nāc, tu liksi iekšā ozoliņu. Nu, nāc. Ņem ar rociņām šitā saknītas. Liekam iekšā šitā te. Un tagad drupinam zemīti visu šitā. Ar rociņām vai smalka zemīte tur iekšā. Pēc ozola iestādīšanas Kažu ciemā ir tradīcija aplaistīt kociņu no māla krūkas, vienlaicīgi iedomājoties labas domas. Pie Zanes Praņevskas vecāku mājām kuplizaļo ozols, no kura zīlēm tiek izaudzēti jauni stādiņi, kurus pēc tam ik viens var iestādīt. Mūsu tas pamat piedāvājums ir, ka cilvēki var atbraukt pie mums un iestādīt ozoliņu uz kāzām, uz krustībām vai uz kaut kādu citu savu dzīves jubileju lielu. Mēs viņiem rīkojam latgaļu izdarības, latgaļu galdu ar latgaļu uzkodām uzrīkojam, bet šobrīd bija pilnīgi jauns projekts līgošana nākotnes ozola ciemā un izdevās ļoti jauki un turpmāk ir doma veidot vēl kādus tematiskos pasākumus. Šeit ir ļoti labi, ir vairākas atrakcijas, notiek dažādi pasākumi. Šogad bija līgo svētki, bija ļoti jautri, varēja šūpoties, tad kāzas šeit zvin, nāk stādīt ozolus. Zane Praņevska atklāja, ka tematisko ciemu projekts ir mainījis viņas skatījumu uz laukiem, un arī Kažu ciemu iedzīvotāji tagad spēja novērtēt savu dzīves vietu. Mūsu arī mazais ciems Kaži ir viens no tiem, kurš ir, var teikt, iznīkstošs ciems, jo te ir vēl 5 mājas un ļoti daudzām mājām vispār nav turpinājuma, nav mazu bērniņu, kas te varētu būt un kaut ko darīt. Un es pavisam savādāk esmu sākusi skatīties uz saviem Kažiem. Tagad man pilnīgi vairs nenāk prātā tāda doma, kad te varētu kaut kas iznīkt. Te noteikti brauks cilvēki un redzēs to dabu un tas ciems dzīvos. Tas aktivizē arī šo uzņēmēju jauko burvīgo sievieti Zani Praņevsku, kura aktivizē gan savu uzņēmēju darbību, gan veicina arī sabiedrības attīstību. Jo, ja cilvēks, viņas kaimiņi vai vēl kādi, kas tiek iesaistīti darbos, cilvēki varbūt no Līvāniem vai no Prēļiem, ja šie cilvēki zina, ka no rīta viņam ir jāceļās, jāsakopi sevi un jādodās strādāt, tas ir pozitīvi. Zane Praņevska kādreiz nodarbosies arī ar stādu audzēšanu, taču šobrīd to atstājas kā vaļasprieku un nolēmus attīstīt nākotnes ozola ciemata biznesa ideju. Tuvākajā nākotnē viņa cer vecajā klēti izveidot ozola ciema ozola muzeju un attīstīt turisma piedāvājumu arī ziemā.